Sveiki, dārgie vīrieši, mīļie puiši, kungi gados, principā vīriešu dzimtes pārstāvi. Es gribētu jums atklāt noslēgumu un pastāstīt, kā ir iespējams sasniegt orgasmu kopā vienlaicīgi ar mīļoto sievieti. Ir tikai viens faktiski paņēmiens, kā to izdarīt, un paņēmiens sekojoši. Jums ir ļoti jāmīl vienam otrs, ļoti. Un tad tas notiks pats no sevis. Paldies!